Lai uzlabotu drošību un atvieglotu bērnu nogādāšanu līdz bērnu dārzam ar automašīnām pie Skrundas pirmskolas izglītības iestādes Liepziediņš uzsākta stāvlaukuma izbūve. Skrundas novada domas priekšsēdētāja Loreta Robežniece atzīst, ka automašīnu novietošana bija apgrūtinoša jau pirms ēkas rekonstrukcijas, jo ielas malās tām nebija paredzēta vieta. Jautājums par stāvlaukumu izveidi jau bija aktualizēts labu laiku atpakaļ, bet tā kā mēs sapratām, ka bērndārzam būs rekonstrukcija un šajā vietā notiks visu būvmateriālu piegādu un darbība, ka mums ātrāk vienkārši šīs iespējas nebija tehniski vajadzīgas. Un tādēļ, kad bērndārs tika nodots eksploatācijā, lai uzlabotu gan drošību vecākiem, gan ceļa satiksmes dalībniekiem, gan arī bērniņiem būtu ērtāk nokļūt līdz bērndārzam, šis lēmums tika pieņemts par stāvlaukumu izbūvi. Jo arī iepriekš vairāk kārt runājot ar vecākiem un ar darbiniekiem, mēs secinājam, ka tas Skrundē ir ļoti vajadzīgs. Stāvlaukumu izbūves darbus veic SIA taku meistars. Valdes priekšēdētājs Ivars Grunmanis aicina bērnu vecākus un citus autovadītājus ievērot uz būvdarbu laiku izvietotās ceļazīmes un ierobežojumus. Šeit būs norādīts zīmes, ka te ir neilgāk pa 2 stundām. Tā ir projektā norādīts, ja ir automašīnas novietošana, tas ir no 7 rītā līdz 6 vakarā. Kā es izprotu, ka tas ir bērnu pievešanai. Tā tur pie tiem vārtiem būs 25 metri garš arī līdzīgs, bet bez cietā seguma. Vienkārši grantēts laukums, ja zālā ieveidots, kur turēt darbiniekiem automašīnas. Stāvvieta ir 2 metri plata, jā, ietvīta metru, tā tad jā, 3 metri liels būvbedri, jā, tiek rakta attiecīgo projektēto dziļumā, asfalta maliņa piebetonēta. Patreiz nedēļu šeit strādājam, betonējam bordus. Jādomā, mums ir ar visu satiksmu un transportu, jā, lai kādu kaut ko neapskādētu un kādam neiztraucētu. Un bērniem jāguļ dienas vits un visādas cits liksts, bet nu, kopīgi strādājam un es domāju, kad vēl nu, tas 2 nedēļas mums te vēl paies. Ja. Tas ir ar inertiem materiāliem, kā teikt, tāds grantēts otrs laukums ir pie saimniecības vārtiem. Projekta kopējās izmaksas ir nepilni 15 tūkstoši bez PVN, kas tiek sektas no pašvaldības budžeta. Darbus plānots pabeigt līdz 31. jūlijam. Anna Bilbāne, Matīs Lejs, Skrundas televīzija.